back still bumping like Morse code. Girl, if this a party, then come with shorties and start with nothing. Sveiciens visiem! Mani sauc Nauris, un šis ir jaunais EHR iepazīšanās šovs TikTok tikšanās, kas savukārt tapis sadarbībā ar Denim Dream un KFC. Kas tad ir TikTok tikšanās? Tā ir iespēja šajās sociālās distancēšanās laikā jauniešiem savstarpēji satikties. Un cīnīties par iespēju doties neaizmirstamā randiņā ar kādu no mūsu lieliskajiem influenceriem, dalībniekiem, Niklāvu Mičulu un Elīnu Pakalnu. Tātad, lai iegūtu šo iespēju, EHR Live TikTok kontā bija iespēja duetot video ar Niklāvu vai Elīnu, kur, protams, bija jāizvēlās tāds īpaši trāpīgs pick-up lines, jeb, kā es saku, pacelšanas līnija, ar kur tad vajadzēja arī pievērst uzmanību. Kā tad mums gāja? Tūlīt arī pavērosim! Souls, I'm in the spot, track still bumping like Morse code. Girl, if this a party, then come with shorties or something. You like the type of life that's throw the dice, so it's nothing. Tas, dāmas un kungi, ir Niklāvs Mičuls. Viņš ir šeit. Niklāv, kā tu pats jūties? Nauris jūtos lieliski, es jūtos gatavs. Čau visiem, es jūtos gatavs šai Valentīndienai. Katrā ziņā, tas, ko es meklēju, pavisam konkrēti, meklēju sev sievu pataisno, jā? Nav ko te liekulības kaut kāds darīt, ir jāmeklē un, kā es saku, vai uz visu, vai neko. Tātad pieļauj, ka gradzens jau ir kabatā. Nu, gradzeni man ir divi, trešajam jābūt, nu, te jābūt vēl vienam kaut kur, tā kā. Bet gadījumā, ja nu tomēr sirds skrien pa priekšu, esi gatavs to arī izvilkt šodien ārā, ja? Nu, neskaisim lietām pa priekšu mazliet, jā. Noteikti vēlos dāmu, kas ir strādīga. Viņai jābūt čaklai, rosīgai, viss par un ap to. Un nu, tad pretēji atkrīt arī tas, ko es nevēlos. Lai viņa nav slinka. Ja viņa nav slinka, tad, nu, tad tu tā spēsi uz acis noteikti? Jā, nē, es reiz tā nolasīšu, man būs tāds tā, viņa dar to un to, čik viņai tā un tāda. Es tā gribu ticēt. Nu ko, izskatās, kā esam gatavi. Tiešām esi gatavs? Jā, ja? Let's go, malcam. Ja? Tiešām? Ja. Tiešām, tagad un tūlīt. Tagad, ja? Vienkārši visu gaidu, nu, visas ejam, piecas ejam, uzreiz, ejam, ja? Kaut 20. Tad nu tā, laiks noskaidrot, kādas tad dalībnieces pie mums šovā ir ieradušās, tātad iepazīsimies, satiksim viņus sejā, un noteikti tad arī pastāstīsim par to, kāds tad mums šodien ir plāns, un kādā veidā mēs noskaidrosim, ar kuru tad tev būtu šodien tas labākais mečs, un ar kuru jūs tad noteikti dosieties Valentīndienas randiņā. Alisē! Mamma pieteica. Viņa atrada postu Facebookā un viņa man ietagoja un es domāju tad, oh, ok, let's go. Sanijā! Tas bija, man liekas, kaut kādos divos, trijos naktī, kad es uztaisīju to video. Tas bija ļoti tā kā random. Samantā! Vienu dienu es nonācu ēst brokastis un virtuvē vienkārši noskanēja tāds teikums. Es domāju, šis ir jāiefilmē, jāpamēģina. Nu, aizies tas video, neaizies. Un tāds video aizgāju un esmu šeit. Tu esi kā zibens, un tev ir skaists dibens. Veronika! Es vienkārši ieraudzīju šo sludinājumu, un es izdomāju, ka tas ir tieši tas, kas man ir vajadzīgs. Linda! Sveiki, man sauc Linda. Es esmu no Jūrmalas. Man ieteica draudzene pieteikties šajā šovā. Ļoti labi! Ļoti labi! Ej tu nos! Sveiks, dāmas! Es jūtos mazliet neveikli, ļoti reti, kad dzīvē jūtos mazliet neveikli, bet viena lieta, ko es gribēju pieminēt, manuprāt, visu cieņu jums par drosmi, par uzdrīkstēšanos, jo, kā es saku, 50% jau no darba ir vienkārši parādīties, ir vienkārši atnākt. Pārējais viss vienkārši pašplūsmā. Manuprāt, meitenei jābūt ir gudrai, jābūt inteliģentai, bet arī, nu tādai, kā pasaka, pateikšu piemēru burtiski. Īstenībā diezgan tieši piemēru. Man patīk, ka dāma var aiziet uz teātri, un tad pēc nedēļas mums var būt tāds, oh, jā, davai, nu, uztaisim tetovējumus. Ko tad vai ne? Ko tad vēl dzīvē zaudēt? Tā kā man vajag tādu retrospektu mazu, tādu eksotisku balansu laikam, tas ir tas, ko es meklēju. Jā, bet dāmai jābūt gudrai, un jābūt vienkārši plašai sirdī, lielai sirdī. Pirmais izaicinājums ir klāt, un šo izaicinājumu saucam par Dance Challenge ar Denim Dream. Ļaušu jums mazliet pasapņot par iespēju būt ar Niklāvu kinoteātrī. Šobrīd ekrānos vērojam pat tiešām lieliska filmu, uz kuru var doties ik viens pārīts. Tāda lieliska romantiska filma, kura 2020. Gadā diemžēl gan neiznāca pandēmijas dēļ. Un kā jau zinām, šīs filmas nosaukums ir Marry Me. Tajā piedalās Jennifer Lopez, un gal galā viņa šajā kadrā visur, kur paspīdēs īpaši skaistos Guess
apģērbos. Un, protams, mēs jau zinām, ka Denim Dream grupas Guess zīmols ir patiešām, patiešām skaists un piestāv Jenniferai un piestāvētu arī jums, dāmas, arī noteikti tev, Niklaus, šis tas no Guessa varētu piestāvēt. Un, protams, to visu redzēt šādā skaistā romantiskas komēdijas izpildījumā noteikti varētu būt kas ļoti, ļoti vilinošs Valentīndienas randiņam. Nu, un, protams, šīs filmas, šī filma jau ir vērojama ekrānos, tā kā noteikti, Niklau, šī ir iespēja. Ko saki, randiņš kinoteatrī? Nu, vienkārši malcam. Uz pilnīgi visu šodien man vienkārši tāds, nu davai, nu daram, vienkārši daram. Katrai no dāmām būs iespēja pāris sekundes pagozēties uz šīs skaistās skatuves jeb skaistā telefona ekrāna. Un, protams, tavs uzdevums ir uzreiz izvēlēties, vai tu svaipos pa kreisi vai pa labi. Un tad, attiecīgi, dāma saņems vainu sirsniņu vainu iksiņu. Labi, ķeramies klāt pirmajam uzdevumam. Sadarbībā ar Denim Dream Dance Challenge! Tie visas debes puses vienkārši un pīruete ļoti labi. Es lieku sirsniņu. Niklau, svaip pā labi. Tātad, pā labi, apsveicām! Jā, es lieku sirsniņu. Laika! Tas ir pa labi svaips, ļoti jā, labi. Jā! Viss sagaidu! Sirsniņa, pa labi. Skaties, sirsniņa nopelnītā! Laikam, ka nebūs. Laikam pa kreisi. Nu, tad laikam. Šoreiz gan iksiņš. Rādi, es ņemu pa labi. Sirsniņa nopelnītā, apsveicam Lindo! O, oh, Nauri! Let's go! Nu, ko teiksi? Vai esmu tavs favorīts? Nauri! Uz to? Es tev teiktu superlaiku, bet tas man jāstāja dāmām, diemžēl. Bet, nu, man patika. Sirsniņa, pa labi. Tomēr, ja? Ļoti labi! Jā! Yes! Jā! Niklau, apsveic tevi ar pirmo pievarēto izaicinājumu. Paldies, paldies! Mēs turpināsim ar otro izaicinājumu, ko saucam par KFC ar pilnu muti challenge. Atbildēt pārst ar pilnu muti, nu, piekritīs, nav īsti pieklājumi. Nav. Bet mēdz būt izņēmums situācijas, piemēram, kā šī, vai ne? Un gal galā, manuprāt, ir vērts laustos iesūnojušos stereotipus, ka Valentīna dienā jādāvina šokolāde. Man liekas, turpinājumā, un varbūt kā tradicionāli mēs varētu iesākt dāvināt gardas KFC vīstiņas. Ko teikt par to? Jo krauksīgāk, jo labāk. Tātad, Niklau, uzdevuma noteikumi. Tātad vienā pusē sēdēs tu, otrā pusē, te, kur es, dalībniece. Uz galda atrodas gardās KFC vistiņas, spārniņi, un, protams, tev būs jāuzdot pāris interesanti jautājumi, taču, kā jau iepriekš minēju, dāmām būs pilna mute. Un nosacījums ir tāds, ka pēc katra jautājuma, ka tas ir izskanējis, ir jāveic vismaz divi kodieni. Tātad, es pieļauju, ka dāmas ir gatavas, tātad es ceru, ka šis kaut kā dos tev iespēju novērtēt dalībnieču atklātību un, protams, spējas darīt vairākas darbības vienlaicīgi. Un, principā, cerams, ka šī ikdienišķā situācija tomēr kaut cik būs arī romantiska jūsu starpā. Tad, nu ko, esi gatavs? Vienmēr. Saucam dāmas un jā, sākam. Čāls, man tev būs pāris jautājumi. Uzdevumu tu dzirdēji. Man liekas, mācam vaļā. Raksturo savu mīļāko pidžamu. Rūtaina, redzīgi liela, ērta, mīksta. Plika, galīgi plika. Nu viss ērtāk, nu tikai tad ir vienīsti. Okei, man pat nevajag viss kodien. Unikorna. A kā tev liekas, kā unicorns, tā kā kos tu vistiņā? Jo unicorn tas ir nu kaut kas eksotisks. Bet vai tu var eks... Okei. Nu, es tevi redzu, es redzu pidžamu. Okei, tādu pidžamas, laikam, arī savu gribētu. Es tā dzirdēju, ka tev tur nav vistiņas. Kas tev tur ir? Man tur ir virpulīši. Virpulīši? Virtulīši? Okei, forši, mācam. Kāds ir labākais Valentīndienas vakara noslēgums? Kāds tev ir bijis? Labākais varētu būt. Ā, varētu būt, jo tas kodienas tas bija tāds, nu, ar domu tā kā. Izbraukšana ar mašīnu. Vienkārši ar mašīnu, pabraukāties kaut kur. Nu, jā, tāpat. Vakarā. Uz kurieni? Uz Liepāju. Liekas tetovējums. Tetovējums? Valentīndienā? Jā. Legit? Nav bijis Valentīndienā? Kā tā? Vienu patījušu laiku. Nu, varbūt kaut kas mainīsies dzīvē. Īstenībā man ir daudz vairāk jautājumu par to, bet labi, pēdējais jautājums. Kas tev ir pats svarīgākais puisī?
viņa iekšējā būtība. Okay, labi. Kādam pusim būtu jābūt? Godīgam un atklātam. Man svarīgi, lai būtu laba humora izjūta. Humora izjūta. Dvēselīte. Tas bija tā dvēselis, nu, kad kur pieliec to vistiņu. Humor. Okay. Jā, forši. Tātad, kā tu vērtē šobrīd redzēto un dzirdēto? Jā. Sāksim, iziesim cauri katrai dāmas performancei. Kā tad bija ar Alisi? Es īsi un kodolīgi. Alisa pirmā, laikam ne līdz galam. Kaut ko neuzcēra. Tur to kaut vilni. Kaut kas tas, kā viņa ēda vistiņu? Vistiņa, mīmikas, kaut kas nebija. Sanija. Jā, ar Saniju, nu, tur bija jau kaut kāds jau acis šāviens, kaut kur šaudījās, kaut kas jau man patika jau. Nu, man bija tāda mazliet piezmētā, klusāka, bet kaut kas, zini, dažreiz tu kaut ko paskaties, vai tu sadzirdi, un tev tāds viss, nu, tā kā ir. Veronika? Man patika, cik kodolīgi un cik kaislīgi viņi gribēja to sarkano krāsu un visu to, vai ne? Kā ar Lindu? Man patika par to jūru. Tas jau bija kaut kas jau vairāk. Okay, pastaiga, kaut kas izbrauciens. Liepāji. Varbūt vienīgi tas fakts vien, ka vienkārši izbraukt ar auto. Nu. Nu ko, esi gatavs trešajam izaicinājumam? Jā, mierīgi. Nu ko, ceru, arī dāmas ir gatavs. Laižam! Jā, Niklā, esam tikuši līdz trešajam uzdevumam, trešajam izaicinājumam. Ceru, ka tas tev kaut ko līdzēs saprast un atšķetināt savu rēbus, kas tev galvā notiek. Dāmas izpildīs uzreiz abus šī izaicinājuma uzdevumus. Un pirmais no tiem ir, tātad paņemot austiņus, jāuzliek tās uz ausīm. Dāmas tajās dzirdēs kādu no burvīgām populārām dziesmām, kuru tev savukārt būs jāatmin. Tātad dāmas neko vairāk par mūziku tajās nedzirdēs. Tātad viņas gan, protams, dungos, līdz ar to tev vairāk jāvadās būs pēc tā. Otrajā uzdevumā savukārt viņas parādīs, cik ātri viņas var parādīt tev savu sirdi, izplēšot to no papīra lapas, burtis 15 sekundēs. Tā kā redzēsim, kas tur sanāks. Esi gatavs? Vienmēr. Aiziet! EHR Challenge! Vēl celstiņš, centīšos atminēt dziesmu. Ok, let's go. Cik foršiņas? She was ready. Neveiklis klusums. Es gaidu tavu sirdi. 3, 2, 1. Tur 15 sekundes, lai izplēstu skaistāko sirdiņu pasaules. Es diemžēl arī nezināju. Bet nu tā ir tā noteikti dzīvē, tā gadās. Ej, tad tā kā varbūt cilvēks kaut ko nevar tā nodungot ko, bet man liekas vaina tagad ir manī. Tā kā vaina ir vienkārši jau manī. Bet laba dziesma. Es nešaubos. Davai, pamēģinu vēlreiz. Varbūt zināšu. Malca. Oh, no. Man mazliet bēlkas notiks, kad izplēsīs manu sirdi. Ok, un 3, 2, un... Laiks. Lūdzu. Wow! Pagaid, tev patīk? Kā tev skolā geogrāfija patika? Labs priekšmets, patika, nē? Yo, that's some origami shit! Tas ir smart! Tas ir gudri! Kā tev liekas, kādu kontinentu šis atgādina? Nu, man vairāk atgādina vistu. Laiks mums ir. Oh, wow, okei! Bišķiņ dodas. Wow, ej, nē, bet tas bija... Tā ir tā daļiņa, kas tā kā ir ārpus sirsniņas. Kā tu šī tik gludi? Nē, look at this, tā kā šī vieta ir ļoti gluda. Tu gribi teikt, ka pirms mēs esam aizgājuši reāli randiņā, mums jau viss done. Kā tu gribētu izplēst man sirdi? Labā vai sliktā veidā? Nu, protams, ka labā. Bet ja vaigas varu arī sliktās. Te varētu būt acis un... Nē, man patīk, tā kā kinda kinky. Nice. Jā. Laiks iet. Tāpat kā mūsu mīlestība, laiks iet. Kāda mūzika klausies? Smago metālu. Yeah, fuck jā, ļoti labi. Laiks jau, tu jau ātrāk. Kāda? Wow. Mazliet atgan, zin ko?
kā Batmana to saucienu. Šis man atgādina par manu dzīves pagātni. Tur reāli man saru. Nē, visu cieņu tev, bet wow. Tad lūk, beidzot fināls. Tas brīdis, ka tev ir jāizvēlās divas no dāmām. Nu, un tad jau pēc sāka redzēsim, kā tev veiksies šajā posmā. Sāksim ar dāmām, kuras netiek tālāk. Jūsu uzdevums būs paspērt solis priekš. Un, Niklāv, es ceru, ka tu būsi jauks un pateiks kādu labu vārdu arī dāmām, kuras dosies mājās. Tātad, trīs dāmas, kurām jāpaspēr solis priekš, ir Alise, Samanta un Veronika. Ja es nespēju likt savu sirdi galdā, tad es maz varu kaut nedaudz mazliet iepriecināt. Es ceru. Es tā gribu ticēt. Nevienam nepatīk būt šajā situācijā, bet ten mēs esam. Jā. Lūdzu, tas tev. Lūdzu. Paldies. Paldies jums, dāmas. Tā, Niklāv, esam ar tevi palikuši šeit divi. Un arī šeit ir palikuši divi cilvēki. Tās ir divas burvīgās dāmas, kuras tu esi izvēlējies. Dosim dāmām vēl vienu pēdējo iespēju šajā fināla kārtā pierādīt sevi un mēģināt iekarot Niklāvu sirdi. Ķeramies klāt! Niklāv, tev ir jāuzdod visticamāk viens konkrēts jautājums. Un ceru, ka Sanijas atbildi tev palīdzēs saprast un pieņemt lēmumu. Tātad atceries, tāpat kā iepriekš, tev būs jāsvaipo vainu pa kreis, vainu pa labi. Sanī, es būšu ļoti specifisks un kodolīgs. Kāpēc, tavuprāt, man vajadzētu tieši tevi izvēlēties? Tāpēc, kad manuprāt, es ļoti atbalstu taviem uzskatiem un tas, ko tu meklē. Manuprāt, man ir ļoti laba humora izjūta. Un okay, es māku okay, piedurties, okay. Un manuprāt, tu arī esi tāds, kas māk piedurties. Bet vai mēs spēsim tādu aiziet uz teātri? Un tad, jā, nu, tieši tādu, bet tas jo es esmu ļoti daudzpusējs cilvēks, man liekas, es varu darīt visu un jebko. Nu, wow, stipri vārdi. Tie ir tiešām stipri vārdi. Labi, Sanī, paldies tev. Nu, uzklausīsim otru konkurenci. Linda, tieši pats jautājums tev. Un padomā prātīgi. Kāpēc tieši tevi man vajadzētu izvēlēties? Kāpēc tieši tu? Jo es domāju, ka mums kaut kas tur sakrīt, tā kā. Nu, kas, kaut kas, bet kādā ziņā? Nu, kaut kādu piemēru, kaut kādus kaut ko nu, pasaukt. Mēs varētu doties tā kā uz teātri kopā. Jā, labi. Šis ir tas mirklis, kur tu tā kā izliec. Nu, pasaki, kas ir uz tās. Nu, kas tā kā, nu, kāpēc? Ja deg, tad deg. Ja nedeg, tad ir kā ir. Jo tu esi tā kā balts, un es esi tā kā melns. Bet tur ir arī kaut kāda savā ziņā atšķirība? Jā. Nē? Bet vai nebūs pārāk liela atšķirība kā tev? Nē, būs diezgan maza atšķirība. Tātad man galvā ir viss un salicies ir, nu kā plapiņiem un viss. Tātad esi gatavs veikt izvēli. Jā, jā. Labi, ķeramies klāt. Linda, paldies tev, bet diemžēl laikam, ka nesanāks mums. Tā kā es saku svaips pa kreisi un... Nu, sorry. Tā ir dzīve, tā notiek. Man tāpat tās nāc šurp, tāpat tās dāviniņa, kāpēc dāviniņas. Lūdzu, tas ir tev. Jā, bez tā jau nevar. Nu, ko nevilksim garumā. Neliksim tev šajā emociju karuselī un tie vēl turpināt braukt. Tad nu, lūk, aiziet tava izvēle attiecībā pret Sanī. Sanija, es tev dodu vienkārši super laiku. Mums viss bija, tavs viss kodolīgums, temperaments, vai ne? Tu varēji būt arī nu, tāda jauka, bet tu varēji būt tāda kodolīga, stipra. Man ļoti patika viss. Jā, paldies tev! Kā tad kā būs? Es tev dodu super laiku. Vienkārši ej pa labi, dodies un man tev arī dāvadiņa. Zāpiet savu burvīgo jo, ja, draugu. Ja es nebūšu pietiekam dāvadiņa, vismaz vienmēr būs nu, cits dāvadiņas. Tā kā, protams. Tas tev, lūdzu. O, jūs tik labi izskatāties kopā. Kā mēs šo noslēgsim? Ar rokas spiedienu, apskāvienu vai kā savādāk? Es domāju, to atstāsim aizkadriem. Cienpilni un ar apskāvienu. Ar jauku apskāvienu. Jā. Šaus bija labs. Niklaus man nepatika. Viņš man neizvēlējās. Bet man liekas, viņš ir pārāk jauns vēl. Pēc manī man vajadzētu kādu nopietnāku vīrieti.
Es, godīgi sakot, esmu ļoti pārsteigta par rezultātu, jo mēs ar pārējām dalībniecēm aizklusēs pārunājot, mums vispār rezultāts bija galīgi savādāks, bet man liekas, ka Niklā man vajadzētu čut paaugties, jo es neesmu droši, ka viņš izdarīja labāko izvēli. Es jūtos tīri labi. Cerēju, būs bišķīt savādāk, bet arī kā ir. Jā, gāja superīgi un likmes, protams, bija citas. Es esmu pieredusi vinnēt vienmēr. Un kad tā kā, tās likmes nesanāca, tā kā vispār bija spriests, es tiešām Niklaus ir kā zibens reāli iedūra sirdī. Un, tā kā, es esmu pārsteigta, bet es teicu, kā ir lemts, tā arī notiksies. Un jā, es domāju, viņam vēl jāpaugas līdz īstajai. Esmu finālista tēdējā uzrādāja. Vispārībā negaidīju neko tādu, tas no sākuma vispārībā bija tāds liels joks. Tā kā es vispār negaidīju, ka man vispār pieņems, kur nu vēl uzvarēt, vienkārši ko. Paldies, ka pieslēdzies un skaties! Šis bija šovs EHR TikTok tikšanās, un šajā epizodē ar mums kopā bija Niklaus Mičels. Jāteic, ka mūsu burvīgie sadarbības partneri KFC un Denim Dream arī tevi ir sagādājuši burvīgu dāvanu. Vēlos, lai tu to saņems! Wow, super! Milzīgs paldies tiešām mūsu burvīgajiem sadarbības partneriem. Bez jums šis noteikti nebūtu bijis iespējams. Niklaus galu galā šodien izlika savu sirdi uz galda. Paldies tev vispār par drosmi atnākt uz šajien. Super, šādi paldies te par šovu. Paldies par šovu. Tas ir, man liekas, svarīgākais. Un, paldies Denim Dream, ka ietēra pa mani. Paldies KFC, ka pabaroja. Oh, bija patiešām burvīgi. Bija patiešām burvīgi gan visi šie uzdevumi, izaicinājumi, gan šovs kopumā. Un mēs jau pavisam drīz tiksimies nākamajā epizodē, kur vairāki brangi vīri cīnīsies par Elīnas pakalnas sirdi. Un, protams, ar jums kopā bijis Nauris Seisums un visiem novēlu burvīgu svētā Valentīna dienu. Lai visiem jauki! Atā! Souls, I'm in the spot track still, pumping like Morse code. Girl, if disappointed, then come with shorties or something.